Re, viss ēters ir te! Bet būvniecības izmaksu sadārdzinājuma dēļ Rēzeknes doma apsver līguma laušanu ar būvfirmu Archers 8 miljonu eiro vērtajā rekreācijas centra projektā. Topošajai ēkai Kovšu ezera krastā pirms mēneša nosvinētas pāru svētki, bet drīz pēc tam darbi apstājušies. Pašvaldība kopā ar būvnieku skeptiski vērtē iespējas pierādīt izmaksu pieaugumu, nelaužot līgumu. Tāpēc dīkstāve objektā visticamāk ilgs uz vairākiem mēnešiem. Turpina Dinija Jemeļjānova. Plaša atpūtas iespēju kompleksa ap Kovšu ezeru Rēzeknē top jau vairākus gadus, un no pašvaldības budžeta rekreācijas centra būvniecībai līdz šim atvēlēti jau 1,6 miljoni eiro. Būvniecības izmaksu pieauguma dēļ apturētie darbi šo summu tikai palielinās. Tas, uz ko šobrīd aicina projektu uzraudzītāji, ir pierādīt sadārdzinājumu jau esošajos dokumentos un saskaņoti grozīt tos, taču pašvaldībā kā reālāko redz citu variantu. Otrs scenārijs, kad mēs nonācam pie vienošanās par attiecīgi konkrēta būvniecības līguma laušanu sakarā ar force majeure apstākļiem. Laužot līgumu, būs jāsludina jauns konkurss, un klusums būvlaukumā turpināsies vēl vismaz 3 līdz 4 mēnešus. Šobrīd šeit būtu jānotiek baseina izbūvē, taču tā vietā objektā sākušies konservācijas darbi. Būvnieks skaidro, ka izmaksas pieaugušas visās pozīcijās – darba spēka algošanai, degvielai, metāliem un kokmateriāliem. Būvmateriālu cenu pieaugumu fiksējusi Centrālā statistikas pārvalde, taču trūkst vadlīniju, kā tos izmantot, pierādot izmaksu pieaugumu, vērtē būvfirmā. Ja mums ir sadārdzinājušās visas pozīcijas, tad šobrīd vadlīnijas prasa tieši pierādīt katra atsevišķa materiāla ietekmi no kara darbības. Nu, un tas uzdevums kļūst par ļoti neiespējamu. Tas ir administratīvais resurss gan būvniekam, gan arī mums, gan arī būvuzraugiem, un tas dokumentu process ir ļoti sarežģīts. Un šeit ir pats svarīgākais nekļūdīties, jo gadījumā, ja mēs kaut kādu apstākļu dēļ izvēlamies varbūt ne to lētāko pēc tam jau pēc ceflas ieskatiem, nu mēs jau riskējam ar finanšu korekcijā. Rekreācijas centrs Rēzeknē to par Eiropas reģionālās attīstības fonda līdzfinansējumu, un tas nozīmē, ka noteiktos termiņos ne tikai jābeidz būvdarbi, bet arī jāatrod investors, kas ēkā saimniekos. Arī ar to pašvaldībai pagaidām neveicas. Pirmās izsoles beigušās bez rezultātiem. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.